Nu, labu rītu visiem, kanāls darbnīca, re, kur ielikšu latviski īso video, nezinu, cik īsais sanāks. Redziet, atradu tikko vienu Krievijas kanālu, kur re, kur dāma, protams, atkal es nezinu, ciki Latvijā saprot valodu, ciki nesaprot, jā, Krievu valodu, bet re, kur ielikšu video, lai viņa parunā, un es pēc tam, ja kāds nesaprot, ātri īsi pastāstīšu šito te sižetiņu latviski, bet skatāties, ko Maskavas metro, nu, uzreiz paskatienu uz piekšu, notikumi Maskavas metro pēdējie svaigie, re. Всем доброго-доброго дня. Сегодня 1 декабря 2022 года. Станция метро Комсомольская, Красная линия, Красная ветка. Мы показываем сейчас здравым людям то, что происходит в Москве, в метрополитене, на станции Комсомольской, повторяюсь. Вот здесь, где сейчас все заколочено железом, находились кассы, то есть живые кассиры. А теперь пройдемте. Живого кассира. Это временное пристанище, потому что как был монтаж таких будки, такой будки, так и будет демонтаж. Потому что мы узнали, что именно за этой стеной будут находиться десятки, а может быть и сотни банкоматов. То есть очень велика вероятность того, что если уберут вот тут две будки и там две будки живых кассиров, оплата через живого человека будет просто недоступна. Это вынуждение, принуждение использования как либо, и не только, либо вашего дорогого лица. Задумайтесь, люди, потому что вот это очень такой уже острый момент. При этом мы вам сейчас еще покажем, какие установлены в виде андроидов экраны. Мы можем предположить, что это уже касается напрямую к... Как он называется этот статус? Мониторинг социальный. Социальный рейтинг. Социальный рейтинг, да. Вот. Поэтому, пожалуйста, используйте наличные деньги. И, пожалуйста, открывайте окна, там, где это еще возможно. Не давайте использовать вас как... Вас как? Объектов. Ну так, объекты и есть объекты. Вот кассир, и мы уже разговаривали с кассирами, их сократили 80%, даже, наверное, побольше уже на данный момент. Потому что на такой большой площадке, где три вокзала, где Ярославский, Ленинградский, Labi, apstādinu. Nu tad doma ir tāda, protams, ka tas viss ir jau visos YouTube'os, internetos pilns un arī pēc Bībeles mēs zinām, Dieva vārds saka par šo situāciju runā un tik varbūt savādākos terminos, bet nu... Tātad, jā, redz, ko ir mums. Lūdzu, Krievijā, lēnām, rekur grib metro, kā tur tikko teica, grib ieviest bezskaidro naudu. Redz, visas, var sakot, pasaule iet projām. Cik man nav jau rullīši arī ierakstīti, tikko ierakstīju, kad globālisti grib atņemt skaidro naudu un uz to iet, un tas fórums G20 un šitie švābi un visi pārējie, kas te ņemās pa pasaules, tev visu kūrēšanu darās. Nu, lūk, tā kā, protams, Dievs ir pārpa visu un viņš pieļauj un ļauj, un tas nekas nav ārpus Dieva rāmjiem, bet katrā gadījumā, nu, vot lūdzu, ka uz ko mēs visi ejam un redzam, un būs, kā es teicu, bezskaidrā nauda, un tad rekur face control, un tas, un šis, un kas,
Nu, lūk, tā kā par to visi runāja, un visādu ticīgo kanāli un neticīgo cilvēku kanāli par šito stāstīja un stāsta, kā jūs redziet, rekurvot, lūk, tā kā jā. Nu, katrā gadījumā, tikko arī Ķīnā, redziet, bija baigie nemieri, kur tur arī kaut kādi Covid ierobežojumi, un cik es tikko dzirdēju, tad ķīnieši ar saviem protestiem ir panākuši, ka valdība ir atcēlusi tur tos QR kodus, un nu vai iet bez viņiem, un kas un ko, var sakot, tā kā, nu, viss kā ir Bībelē, ka laiku beigās visa pasaule šūmēsies, un visi paliks traki, un ļaunums ies vairumā, un, protams, arī, nu, arī cilvēki nāks pie Dieva, teiksim tā, labais ies uz priekšu, bet arī ļaunais ies vairumā, un tā kā, lūk, redziet, kādi notikumi, viss būs bez skaidru naudu, var sakot, grib, tur tagad Amerikā arī, kā krieviski, tas cifravoja dolaru, un skatos, tur kaut ko tikko rādīja Ukrainas, kaut kādu virsrakstu redzēju, cifravoja grīvuna, tur tā kā, var sakot, yes, tā kā, nu, it īpaši lielas neērtības, un visa šīs lietas būs jāpiedzīvo, protams, ka tiem lielo pilsētu iedzīvotājiem, un jūs teiksiet, vai Latvija, te mums maziņa, un kas, un ko, un tik un tā, redziet, Rīgā ir kaut kādi autoparki, un tu netiks jau tu dzelzceļa stacijas, ir tur dzelzceļā un auto, un žmieks, un žmieks, un žmieks, un piežmieks, vai ne cilvēkus, tā kā nekādas brīvības nedos, un neko, un nu, lūk, tā kā tā ir realitāte, tāpēc, nu, es joprojām nezinu, katrā akalentējā rulīties uzsaucis un teicis, ka cik vien var ejiet ārā no pilsētām, un Latvijā ir brīvas laukusētas un pamestas, un pastieties Latgales virzienā, tur ir vēl viss pilns, un kā saka Biriņi Haču, jā, bet katrā gadījumā iedomājieties sevi, kā es teicu jau, kad ja tev ir kartē nauda un vienu dienu, taču tur arī visi tie gudrie veči panāks to, kad gribēs manipulēt, izdarīt kaut ko ar tevīm un viennozīmīgi, ka gribēs un darīs, un mēs redzam, ka Ķīna un kādas valstis visur tur dara un vajag tautu paņemt kā barančikus ciet pie dziesmas, značiet, tev vienu dienu pateiks tur kaut kāda elektrības krīzīte, čik, kaut kas tam trīs dienas nav ēdienas, un tad parādi, ja tev rimīt trīs dienas, nu viņi tur izdomās, izgrozīsies, viss notiksies, bet tev pateiks trīs vai četras dienas nav elektrība, un nevaram to, un cash taču ir atcelts, ja kāda skaidrā nauda, tikai kartēs, gaidiet! Un lūdzot trīs vai cik dienas pasēdiet bez ēdiena, bez tā, bez šā, bez kā. Nu, tā kā aizvien vairāk un vairāk rodas iespējas, kā varēs manipulēt ar cilvēkiem, kas negribēs kaut ko klausīt, tur, kurus gribēs tur kaut kādā veidā, kā mēs redzam, tur iedzīt visai šajās verdzībās, vai ne? Tad jūs saprotiet, ka tik līdz tevi, tas tā kā tev, nu, ka tā kā kādam kaujiniekam, ja, tev atņem tādu stroķi, tev atņem to stroķi, nu, tev pie sāniem vēl pistiks pēdējais pistolīte, tev pasaka vēl atbruņoties, vēl to pistolīti atņems, un beigās tev vēl nazi atņems, un tad tu paliec atbruņots, vat tas ir tā, ka tev vat šitā atņem, ka tev viss ir tikai kartē, nav skaidrā nauda, nav tas, un tu vienu dienu stāvi, un tev nekā nav, tu ēst gribi, un tu paklausīsi jebkuram onkolim, švābam vai vābam, jebkuram tu būsi paklausīgs un viss, jo tu gribēsi ņam, un kā jau es rakstīju, ar badu, ar ēdienu, ar pārtiku, arī tas būs viens no veidiem, kā manipulēs ar cilvēkiem, ja? Ka tev būs bads, tu parakstīsi, nezinu, jebkuru līgumu, jebkuru papīru, jebkam tu piekritīsi, ja tu būsi novests līdz bada stāvoklim. Ārē visām šīm lietām, kā mēs redzam, viss, ka tev nekas nedrīkstēs piederēt, kā tas švābs ir savos kaut kādos tur plānos ierakstījis, kad viņš teica, atņems jums īpašumus, jums nekas nepiederēs, bet jūs būsiet laimīgi, bez nekā. Nu lūk, tā kā uz to visiet.